Nu, labs rītiņš, dāmas un kungi, un tātad turpinam apskatīt partijas pirms vēlēšanām. Un atkal, kā vienmēr, pirms katra no šīm vidikiem es pateikšu, ka tās ir tīri manas domas, jā, ko principā neietekmē neviens. Mums visticamāk, nu nekad nebūs tā, ka ar visiem sakritīs, respektīvi lielākoties mūsu domas nesakritīs, kaut kur varbūt sakritīs un tā tālāk, un tā varbūt pat ir pareizi, tāpēc, ka nu, katram ir kaut kāda sava taisnība un tā tālāk. Un kā viss notiek, jā, es apskatu partijas no sava viedokļa un es metu ārā tās, pa kurām noteikti nevajadzētu balsot. Bet tas atkal ir manā izpratnē, jā, varbūt kāds tieši pretē viņš met ārā tās, pa kurām es uzskatu, ka jābalso un pavisam noteikti tās, kuras es varbūt es izmetu vēstures mēslē, ne viņam ir top partijas, jā, tās tikai zin padot. Tātad, jā, tā liriska atkāpa un tagad sākam pa partijām. Jā, tāds īsais vēlreiz atgādinājums no pirmajām, cik es ties apskatīs, jo man ir nojūtas tie cipari kaut kādi septiņi laikam. Esmu izlidinājis visas ārā, jā, esmu atstājis šobrīd suverēnā vāra, tāpēc, ka... Nu, nav tā labākā, es absolūti piekrītu, nu, katram ir kaut kāds kasjaks, nu, nav tādas partijas, kurie nav kaut kāds kasjaks, bet viņš šobrīd stāv, un tas, ka tur kaut ko man pateica, ka varbūt ir tā vai šitā, nu, tas šobrīd mans domas nav ietekmējis. Kaut gan jūs viedoklis ietekmējis, var pateikt pavisam godīgi, jā, man tika atsūtīts par tautas kalpiem, jā, ko es biju vienu brīdi atstājis tā kā uz sienas, bet pēc tam es pats, nu, tā kārtīgi pameklēju, jo, nu, galā es neesmu nekāds ne politologs, ne kaut kāds, zin, superkrutais blogers, kas tur ietekmē ļoti daudz cilvēks, vēl tur kaut ko, jā, es atsūtīju vēl vakar redzēju to Lindenblatu, vēl, te, zin, raudošām acīm, jā, aizstāvēju visu to te hērņu un tā tālāk, un tāpēc es viņus esmu izmetis, jā, tā kā, nu, ietekmē, jums kaut kā pasakāt, kāpēc ne. Labi, dodamies pie nākamās partijas, un šī tāda viena no interesantākajām partijām, jā, tā ir Saskaņa, jā, tā ir partija, kas jau ilgu laiku mums ir mūžīgā opozīcijā, jā, jo teikšu, kāpēc. Manuprāt, tā ir Latvijas lielākā problēma, ka mums nav tādu reālu sociāldemokrātisko partiju. Mums ir kapitālākā vēsture, sākot ar kaut kādiem neatkarības gadiem, kur sociāldemokrāti bija, nu, tā kā stabilākā, labākā partija, un kas tur regulāri bija pie šprītes un tā. Bet kopš neatkarības atgūšanas mums īsti nav tie sociāldemokrāti, jā, vai nu viņi nav tikuši saimā, vai tikuši ar kaut kādiem veidojumiem, vai atsevišķi cilvēki pamainījuši partijas tikai, lai tiktu saimā un tā tālāk, un līdz ar to mums tā sociāldemokrātiskā tradīcija ir, nu, pilnīgi pēc dīrsas, nu, teiksim, kā ir, es pat negribu teikt savādāk. Kaut gan tai pašā laikā, nu, būsim pavisam godīgi, ja es tagad pats pa sevi runāju, ja mums būtu normāla, varbūt bišķiņ kreisi orientēta partija, nu, ķipa sociāldemokrāti, tipisks piemērs varbūt kaut kādi, ne tas labākais piemērs, bet kaut kādi, nu, piemēram, nezinu, tie paši somi, zviedri, kaut kas no tā stila. Tu zini, es apsvērtu, kāpēc ne nobalsot pa viņiem, un, nu, kāpēc ne galgalā. Latvijas problēma ir tāda, ka mums ir sadalīts pēc nacionālā principa, tātad, ja tu balso tā kā, nu, pa kreisajiem, tu balso par prokremliski noskaņotiem indivīdiem, un tas ir diezgan skaidri, turpat nav jāmāc, tur ir elementārā matemātika. Tāpēc būsim godīgi, problēma ir tāda, ka tie, kas iet balsot, vai nu balso pa labajām partijām, lai nav jābalso par Kremli, vai nu tie, kas iet balsot pa kreisajām partijām, viņam tur pie tīrs, pa ko viņš balso, jā, viņš pat neskatās uz tām pārējām partijām, viņš pat nelas, viņš iet balsot par Kremli. Viss elementārā matemātika, tur nekas nav jāgudro, nu tas ir elementāri, un līdz ar to, ka viņi tur sauc pa sociāldemokrātisko partiju, bļai, nu tikpat labi, es jau pa Hitlerjugend var nosaukt, nu nekāda sakara, nu gandrīz faktiski nekāda. Protams, partijas programma, nu tur pa lielam, ja mēs lasam, tā ir atgriešanās Padomju Savienībā. Viss, jā, nekas nav izgudrots, nekas jauns nav izgudrots, jā, tur viss... Viss tiek pakārtots, ka principā tikai agrākos laikos, nu, ka viss komandēja, visu čekoja, jā, ka visi Padomju Savienībā cilvēki nav sapratuši, ka mēs no viņas esam izgājuši, jā, nav sapratuši, kā saimniekot pa jaunam, tāpēc mēģinām pa vecam. Viņu plus ir tas, ka viņu diršanai bišķiņ tic, tāpēc, ka viņi nekad nav bijuši valdībā, nu, loģiski ņemt prokremlisku partiju valdībā, nu, tas ir pizdiets, nu, kur? Šogad, manuprāt, protams, pierādījumu tam nav, un es to arī nekur tā neesmu lasījis, bet
Varbūt tas ir labi, varbūt tas ir slikti. Saskaņa ir daudz satelīta partijas. Jā, mazā satelīta partijas, par vienu mēs runāsim tieši nākamajā apskatā, kas no ķipa viņi savā starpā tā kā ēdās, bet ja tur gadījumā tiks, nu pīzdiec, visi tie mazie gobļi apvienosies vienā un būs žopa. Ar to es gribu teikt, ka šito saskaņu mēs ņemsim, mēs uzreiz viņu plēšu. Es varēju uzreiz sākt principā visu to ar to, ka es viņu saplēšu un izmet vēstures mēslēni. Tur vispār bez jebkādiem sirdsapziņas pārmetumiem viņš ir lidināts ārā. Bet, dārgie draugi, viņiem te nevajadzētu būt, teiksim tā, viņa nav tik agresīvi noskaņot kā Latvijas-Krievas savienība, bet, protams, nu būsim godīgi, tur... Nu, es neticu, ka kāds cilvēks ir noskaņots godīgi, un viņi pie valdības ir bijuši. Jā, paskatamies, kas notika Rīgā tagad, tikai kaut ko Ušakovs sāk bišķiņ presēt. Ja mēs tur palasam, ka jā, viņi tur kaut kādas inovācijas piedāvā, vēl kaut ko labākā inovācija, ko viņi vispār piedāvājuši, ir nano ūdens. Jā, jūs neatcerat, kas tur tāds bija, jā, kad varēja tramvajs mazgāt pa miljonu vērtu ūdeni. Jā, viņš tur bija daļiņā, varbūt tur pļaviņš šitais, tāpēc tam saviem nano ūdeņiem tur idejas smēlās. Jā, tā kā tīvļaļ žuļiki un prokremliski noskaņoti žuļiki. Jā, daudz gaida, ka es tagad pieminēšu Briedi, es viņu varu pieminēt, jā, jo cilvēki vienkārši paskatījās tādu, varbūt sabiedrībā pazīstamāku cilvēku, teiksim tā, ne to gudrāko cilvēku, bet viņu kā trešo ieliks sarakstā, viņu ielika kā trešo, man liekas, no Rīgas, ka viņš kandidēja, jā, tātad, nu, tauts varons, nu, viņš bija tauts varons, bet, nu, cik cilvēkam, ja tur daudz galvu ilgstoši, protams, tur nekas labs vairs nevar sanākt, nu, jā, viņam iedeva lapiņā, ķipa, bļaģi, palasi, palasi, jā, māja ir palasi, kas tur ir rakstīts, jā, nu, tad tur cilvēkam tā kā tā jaņukā tur kaut ko stāstīja, ka, ķipa, kā tur bija, jā, māja ir, kāpēc jums tik stipri pleci, nu, lai jūs varbūt tur, zin, kā varat rokas ātrāk uz, viņš saka, jā, jā, pareizi. Sakiet, Mair, kāpēc jums ir, tu, nu, tik spēcīgs dūrs, viņš, nu, varbūt, lai jūs spēcīgāks, precīzāks sitiens varat veikt, viņš, jā, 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 tieši tāpēc, jā, un tad, Maira, sakiet, nu, priekš, kam jums ir galva, viņš, nu, iespējams, lai, nu, tur jūs ātrāk izdomāt visādas kustības, lai kā pieveikt pretnieku, viņš saka, jā, un vēl es viņā ēdu, jā, nu, tā kā, jā, šitādi kandidē kā trešie, bļē, nu, pīzdiec, jā, turklāt, teiksim, godīgi, jā, nu, Mairs ir, nu, pilnīgi līdz kliņķim, bļē, kā tur bija kaut kāds rapšanas un džumšots, tur teica, jā, jā, da plintu sapustīļi, jā, nu, tur pilnīgi, jā, tur čelim nekā nav, labi, nu, pa Briedi pateic, bet ne jau Briedis, ne jau tikai tāpēc, ka tur ir Briedis, bet, nu, teiksim, tā, nu, tur nav tie labākie cilvēki, un tur ķipa, kad bija iebrukums, viņi tur pateica, ka, nu, nav tā smuki, bet, nu, tie ir tāds krokodīla asars, tas ir tas pats, ka, bļē, Šlesers saka, es esmu pret Krievijas iebrukumu. Es jau varu pateikt, ka es teorētiski esmu, es nezinu, es esmu teorētiski pret noziedzību, bet tai pašā laikā es vakarā, nezinu, tur, bļēģi, apzog mājas, bļēģi, laupu, zog mašīnas un tā tālāk, jā, teikt, es daudz ko varu, darbi nesaskan. Teiksim tā, pavisam godīgi no mūsdienu deputātiem, tie, kas šobrīd ir, jā, zinat, kas ir saņēmuši divas lielākās kompensācijas par, nu, par mājokļiem, par mašīnām un tā tālāk, tie nav absolūti vadošo deputāti, jā, pirmajā trīniekā viens ir no Zaļiem zemniekiem, jā, un divi ir no Saskaņas, jā, kas ir saņēmuši par šito laiku 39 tūkstu kompensācijās, jā, es pat pierakstu uzvārdu, jā, Jānis Krišāns un Jānis Tutins, jā, 39 tūkstu ir saņēmuši, 35, es dīšu, 35 tūkstu ir saņēmuši par šitiem gadiem tikai kompensācijās, jā. Nu, tas daudz ko izsaka par to partiju, un es saku, nu, balsojot par viņu, mēs balsojam par Kremlu, tas ir vienkārši, viņi var stāstīt, ko grib, nē, nē, mēs tā neesam, mēs tur par draudzību un tā tālāk, nu, piedod man visi šitie te Urbanoviči un tā tālāk, viņas par lielam, es nezinu, tur ieskaitot Ušakovu, kurš, protams, nu, nekandidēju, kā viņš var kandidēt, bļēši, tu parādīsies Latvijā, viņam čau varēs, zin, kā iet Lemberg iemīto tāciņu, tā kā, dārgie draugi, es saprotu, jā, ka pa to pārsvarā balsos cilvēki, kas ir krieviski runājoši, un tieši tāpēc man it kā ir atstāta suverēnā vāra, kas ir, nu, manuprāt, daudz, daudz, daudz labāks variants, pa ko balsot krieviski runājošiem. Un, nu, latviešu, nu, tādi, kas varbūt ne pavisam gudri, jā, tie arī apsver, varbūt balsot pa to, bet, mīļie draugi, jā, tā nav sociāldemokrātiskā partija. Nu, tik vienkārši, tā ir tik vienkārša matemātika, 2 plus 2, 4, visu tur neko nevar izgudrot, neko, beigās ir 4, un tāpat kā šitā partija, viņi ir pro-kremliska partija. Ja viņi tiek pie šprīces, plus vēl paķer kaut kādas mazās satelīta partijas, kas nedod Dievs tiek iekšā kaut kādās vēlēšanās vai tā tālāk, tad, bļēļ, salīdzinot tā kāriņu būs tāda žopa, bļēļ, tāda žopa, ka mēs gribēsim, mēs meklēsim, bļēļ, pauļut, kur tu esi, bļēļ, nāc atpakaļ.
Nu, jā, īsumā tas arī viss. Jā, tad šo partiju mēs metam mēslainē un vispār uz neatgriešanos. Tātad tiekamies kaut kādos nākamajos apskatos.